Jau rīt mēs uzzināsim, kurš tiks pie Latgaliešu kultūras gada balvas Boņuks 2022. Tas, protams, nebūs neviens, ne pāris nominantu. Tiks godināti 10 aizvadītā gada nozīmīgākie notikumi, aktivitātes un cilvēki latgaliskajā kultūrā. Protams, arī pasniegta balva par mūža ieguldījumu tās attīstībā. Rītvakar ceremoniju pēc 9 vakarā translēs arī Latvijas televīzija, bet šorīt uz sarunu mums pievienosies Latgales vēstniecības Gors vadītāja Diāna Zirniņa un režisors Juris Jonelis, lai palīdzētu iezīmēt šī gada Boņuka pretendentu. Loku. Jā, labrīt, labrīt. Labs, labs rīts. Vasarī gorā. Vasari, jā. Šogad balvas par aktivitātēm, par darbiem, par sasniegumiem latgaliskajā kultūrā tiks jau 15. Reizi pasniegtas. Es nezinu, tad jau 5 gadēs var tagad mērīt. Nu, tad tā arī pamēram varbūt, kāda ir bijusi nesenākā 5 gade, cik veiksmīga, ar kādu izaugsmu raksturojama. Nu, man gribētos, kā Goram, kā balvas jau 10 gadu organizatoram teikt, ka es labāk skatītos uz 10 gadiem, jo Boņuka tātos tādas pārvērtības, laikam manāmā, kas ir notikušas pēc 5 gadiem, pirmajiem, kad mēs sākām organizēt, un tagad jau kopā ar Latvijas televīziju, paldies jums par to, mēs tiekamies ne tikai klātienē, bet arī tiksimies arī Latvijas televīzijā pēc 9 vakarā. Šobrīd zāle top. Un 10 un 5 gadu laikā latgalieši strādājuši ļoti čekli un godīgi sakot, katrs gads ir absolūti savādāks. Es citēšu neoficiālo Ziemeļlatgales kultūras ministru Ruti Cibulu, ka šis gads ir bijis tāds stabils ar savām virsotnēm, bet godīgi sakot ar tādu gruntīgumu. Un katru gadu ir kaut kas pirmais, un arī šogad noteikti būs daudz latgaliskās aktivitātes, kas būs pirmo reizi. Beidzot, latgalieši ir tikuši kaut vai līdz savam TV seriālam. Ievērības cienīgs fakts, protams. Atgādniet tomēr kopumā arī to balvas mērķi un misiju. Nu, kas ir tas būtiskākais, ko gribas izcelt priekšplānā, runājot par Boņuku? Nu, būtiskākais. Nu, tā kā man blakus ir režisors, kas izrādās nav nekāds latgalietis, bet ir suits. Tad man jāsaka, ka atšķirībā no citiem Latvijas novadiem latgaliešu kultūras gada balva Boņuks ir vienīgā šāda balva, kas izceļ latgaliskās vērtības un padarīt to iepriekšējā gadā. Mēs godinām cilvēkus, mēs godinām notikumus, mēs godinām dažādas aktivitātes, mūziķus, arī video materiālu veidotājus, kas dara ne tikai aktīvi, dara ne tikai savu, bet arī citiem, un tādā veidā gan kopu latgaliešu kultūras vērtības, gan arī popularizē. Un man prieks, ka šajos gados, manuprāt, latgaliskais ir kļuvis par tādu ļoti normālu parādību, un ir tik jauki, ka mēs reizi gadā Latvijas televīzijā tik ļoti daudz dzirdam latgaliešu valodu. Jā, Juri, nu tad jums kā suitam tagad jākomentē, ja? Kā tad tur īsti ir ar to latgaliešu kultūras jaudu un tās iemiesošana, vai nelien tā kā ekrānā pa vīlēm ārā, ja mēģina to kaut kur notranslēt vai arī uz vietas, nu kādā ietērpā šo var parādīt, tur diezgan tas viss ir piesātināts. Man jāteica tā, ka man ir tāda ekskluzīva iespēja tā kā dzirdēt un redzēt jau laicīgāk nekā tā pārējā Latvijas daļa, kas tad ir nominanti un jāteica arī to fiksējuši ieguvēji. Līdz ar to man ir ļoti liels prieks, ka tieši viņi ir tie, kas visu gadu ir, kā suitu saka, spridzinājuši. Un man kā suitu zemes pārstāvjiem es esmu vienmēr laimīgs atgriezties Latgalē, tā kā rīta kafijas sveiciens arī Kurzemes daļai. Tad, kā var īsumā tad raksturot, cik žūrijai bijis ir smagi izšķirties, jo 125 pretendenti laikam, ja, un beigās tās nominācijas nu, ir vairāk kā 10 reizes mazāk. Nu, tas nozīmē, ka nācās kost lūpā. Ui, es domāju, ka pēc šīs balvas nāksies ne tikai kost lūpā, bet arī kārtējo reizi ir sociālo tīklos jau tagad var daudz ko lasīt. Ja? Bet es domāju, ka nevienam nebūs radošā neveiksma, visiem tomēr būs bijušas radošās veiksmes, un žūrijas darbs ir bijis ļoti smags. Izmantojot iespēju paļģis un paldies visiem 45 žūrijas locekļiem, mēs vienā no pēdējām mūsu sanākšanās reizēm runājām, es nemaldos 4 stundas no vietas. Nu, tad apmēram nojauties, cik ļoti vienkārši šis žūrijas darbs. Ir izvēlēti ne tikai labākie, bet arī kaut kur veiksmes faktors varbūt ir nostrādājis. Tāpēc nesaskumstat, ja kādam nav Boņuks rokā kā viens no 10 Boņukiem, bet top 30 tas jau ir lieliski. Un arī, ja jūs neesat top 30, nu, galvenais darīt un censties vēl vairāk. Nu, spožu... Es vēl piemest jā. Klāt šai domāju par to, ka tiešām visi nominanti parāda tādu fantastisku 2022. Gadu, un redzot visus nominantus, var tikai abrīnot, un ceremonijā rīt skatītāji varēs ieraudzīt tiešām to lielo buķeti un tādus notikumus no dažādām pusēm skatoties, un šī ir ceremonija, kur nav
tādas nominācijas pa kategorijām, tas jau vien pierāda, ka te ir tik daudz ko redzēt un piedzīvot. Tā kā, es domāju, jāskatās tikai rīt vakarā. Smaržīgu daļu, daudzkrāsainu buķeti rītdienai. Mēs teiksim paldies, mums laiciņš iet arī tālāk, bet lai jums tiešām rītdienas ceremoniāls gan pašu, gan Boņuka dzīvē ar vajadzīgām krāsām un tiešām spilgtumu. Paldies par sarunu. Paldies. Diāna Zirniņa, Juris Jonelis, tātad rīt vakar arī Latvijas televīzijā varēsiet skatīties Boņuka balvas pasniegšanu ceremoniju, ko vadīs aktieris Jānis Kronis un tur, protams, dažādas arī grupas ar savām uzstāšanām un, nu, jā, gan bērnu grupa, tur arī Renārs Kaupers būs, Tautameitis, daudz kas cits interesants, tā kā